rāda. Skaidrs! Vēl vienreiz! Dēmē! Šaut! Lejā! Pārlādē! Vēlreiz! Dēmē! Šaut! Lejā! Pārlādē! Dēmē! Šaut! Kas krituši par mūsu dzimteni, par brāļiem un tēviem, kas krituši par mūsu dzimteni, par brāļiem un tēviem, kas krituši par mūsu dzimteni, par brāļiem un tēviem, kas krituši par mūsu dzimteni, par brāļiem un tēviem, kas krituši par mūsu dzimteni, par brāļiem un tēviem, kas krituši par mūsu dzimteni, par brāļiem un tēviem, kas krituši par mūsu dzimteni, par brāļiem un tēviem, kas krituši par mūsu dzimteni, par brāļiem un tēviem, kas krituši par mūsu dzimteni, par brāļiem un tēviem, kas krituši par mūsu dzimteni, par brāļiem un tēviem, kas krituši par mūsu dzimteni, par brāļiem un tēviem, kas krituši par mūsu dzimteni, par brāļiem un tēviem, kas krituši par mūsu dzimteni, par brāļiem un tēviem, kas krituši par mūsu dzim
16 gadsimta izrādījis varonību izšķirošajā cēsu kaujās, pēc kurām naidnieks tika sakauts uz visiem laikiem. Pēc nāves ordeni saņem viņa māte Ieva Petersone. Artūrs Vanaks izrādījis varonību izšķirošajās cēsu kaujās, pēc kurām naidnieks tika sakauts uz visiem laikiem. Atvaļināts seržants pēc 5 gadu dienesta 21 gadu vecumā ar 4 ievainojumiem sekmējis Latvijas valsts izveidi Ziemassvētku kaujās Nāves salā un Cēsīs. Lai slāvā! Braucam mājās.